Šajā svētku laikā, diemžēl, jārunā arī par netik patīkamām lietām. Jā, diemžēl šogad no ūdens tiltnēm valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas izcēlas jau 70 bojā gājušos, 26 no tiem peltsezonā, kas sākās 15. Maijā. Īpaši traģiska bija aizvadītā sestdiena, kuras laikā noslīka 5 cilvēki, 3 no viņiem vienā reizē Carnikavā. Kāda ir iemesla šiem traģiskajiem negadījumiem, ko mēs katrs un atbildīgās iestādes varam darīt, lai samazinātu šādu nelaimu skaitu? Par to tūlītdaļu mēs runāsim ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieku vietnieku Jānu Grīnbergu. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Grīnberga kungs. Jā, 70 noslīgšanas gadījumi. Pērn pēc jūsu statistikas bija 100, bet pēc mediķa datiem pat 130. Tas laikam tādēļ, ka arī gadījumi, kur nemaz Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas netiek izsaukts. Varbūt jums arī sīkāka statistika vai informācija par iemesliem, kādēļ šīs nelaimes notiek. Tā ir pārgalvība, alkohols vai laikapstākļi. Kas ir pamatā? Principā, ja mēs runājam tieši par precīzi gadījumiem, kāpēc viņi notiek. Nu, mums tiešām tādas smalkas statistikas nav. Mēs tikai varam minēt, vai tas ir alkohols vai nav. Šādas informācijas pēc tam mums netiek sniegta. Bet lielākā noteikti ir tātad problēma, ka cilvēki nav informēti. Viņi nezin par šiem gadījumiem, kas ir jādara, kas nav jādara. Ļoti liela daļa, kas tiešām ir arī ļoti bēdīga, tad ir vecāku bērnu nepieskatīšana, ja? Kur it kā liekas, ka jā, tur tas vecāks turpat blakus ir bijis, bērns tur peldās, bet īstenībā nodarbojās ar blakus lietām, ja? Tur telefonā skatīšanās vai kaut kāda cita komunikācija, un tad notiek šīs te nelaimes arī tie piemājas, dīķi vai karjeri, ja? Tātad tas ir arī tātad viena liela problēma, kur tie bērni netiek pieskatīti, un arī noteikti gribētu pie viena atgādināt, ka nu, nav tā kā filmās un seriālos rāda, ka tagad tas cilvēks tagad lēkās pa to ūdeni līdz pus ķermenim virs ūdens līmeņa un bļaus brauciet vai skrieniet man palīgā, tāds nenotiek, viss notiek ļoti klusām, ļoti mierīgi, un šī te slīkšana ir vienkārši dažas sekundes, un cilvēks vairāk vienkārši uz tās ūdens virsmas nav, tāpēc tas acu skats ar to bērnu vai to cilvēkiem jābūt ir pilnīgi patstāvīgi un bez nekādas atraušanās. Jūs to vienkārši nepamanīsiet. Tajā pieminētajā Cernikavas gadījumā tur pie vainas bija arī jūras zemūdens straumes, cik noprotams, vai vismaz vairākos gadījumos, kad noslīkšana bija jūrā. Varbūt jūs varat nedaudz pastāstīt skatītājiem, jā, kas tās ir par zemūdens straumēm, cik tās ir izplatītas Latvijas piekrastē un cik bīstams? Nu, es domāju, ka tādas, cik viņas bieži ir, neviens noteikti nav skaitījis un noteikti saskaitīt to nevar, un arī tās nav noteikti arī nekāds mērierīts, ar kurām viņas tur mēra un kā viņas tur var noteikt. Ko es varu pateikt, ir tā, ka viņas pārsvarā rodās jātad pludmales peldvietās vai jāsaka tā pludmales vietās, tur, kur viļņas šķeļās. Vai katrs cilvēks viņus varēs tā noteikt, tas arī ir ļoti grūti pateikt, jo ja es tagad pateikšu, ka tas ir tās vietas, kur viļņu krāsa varbūt mainās un viļņu varbūt virziens ir atšķirīgs no citiem viļņiem, tās noteikti arī citas daudzas vietas un tur noteikti jābūt ļoti labam ekspertam, lai nostātos krastā un tagad pateikt, jā, es redzu tagad tur tā straume un es tur tagad nepeldēšu, bet ko es gribētu aicināt? Tātad novērtēt, vai tiešām šie laikapstākļi ir tādi, kad jūs esat spējīgs iet peldēties, ja jūs tomēr to vērtējat un jūtat, ka šā trauma tomēr ir, tad nevajadzētu arī censties pa visām varēm viņu pārvarēt, jo viņas ir spēcīgas lokāls, viņas nav visas piekrastes garumā, tās ir tiešām tajā konkrētajā vietā, tad vajadzētu peldēt vairāk pa labu vai pa kreisi krasta virzienā. Un tātad no šīs traumas izpaudot ārā, tad doties atkal uz krastu. Ja, tā kā. Vai jūs varat pateikt, kur biežāk notiek nelaimes? Vai tie ir iekšējie ūdeņi vai tā ir jūra? Un kas, nu, ja mēs tā varam teikt, biežāk slīkst, vai tie ir peldētāji makšķernieki, varbūt aktīvās atpūtas cienītāji, kaitbordisti un tam līdzīgi? Principā tāds viens konkrētas vietas, kur vairāk slīkst vai mazāk slīkst nav, ir... Jāsaka tā, ka slīks tur, kur ir vairāk atpūtnieku, tad kur vairāk lokāli cilvēki atrodas, tur tā slīkšana ir arī lielāka. Tātad, nu, tas arī īstenībā loģiski. Ja. Te nevarētu iedalīt piekraste vai iekšēji ūdeņi. Nav principā pēc tās skartas, kas mums arī ir pieejama, šo tiešām identificēt nav iespējams. Ja mēs runājam par, vai tie ir makšķernieki vai tie ir peldētāji, kā jūs arī sākumā minējāt, tad ir peltsezona un sezona, kas, teiksim, ir pārējā, un tad tas tiešām dalās plus mīnus uz pusēm, bet
Vai tie ir labi peldētāji? Nu, es gribētu vairāk teikt, jā, kad vairāk noteikti slīst tie, kas domā, ka viņi ļoti labi peld. Jo, nu, es domāju, arī pēc mēs visi piekritīsim tiem, kam ir ar to peldēšanu tā, kā ir. Viņiem noteikti tas ūdens, viņi cenšas varbūt netik pārgalvīgi ar to ūdeni spēlēties. Ja? Tad, otra daļa ir, jāsaka tā, mēs vispār varētu skatīties to uz kaut kādu sezonu. Tad, jo ir labāka ziema, jo vairāk ir zemlētas makšernieki, tad tā ir vēl viena kategorija. Tad, protams, arī ir laivotāji, arī makšernieki no laivām. Bet, nu, tad, ja mēs runājam par laivotājiem un makšernieku laivās, tad tur gan pārsvarā ir bijis vismaz mūsu pieredzē alkohola lietošana, tātad, jo arī tajās laivās parasti ir vairāk kā viens cilvēks. Un tad pēc tam šīs vismaz informācijas ievākšanas kontekstā mēs varam pateikt, ka ir arī lietots kaut kas. Kas īstenībā nav vajadzīgs bija. Runājot par peldētājiem un peldvietām, pašvaldības arvien biežāk ierīko un labiekārto dažādas peldvietas savās teritorijās, bet jūsu vērtējumā vai tur ir pietiekam padomāts par drošību, jo tajā pašā Carnikavas gadījumā tur Ādažu novada pašvaldība šobrīd sāk ierīkot visādas drošības pēc šīs nelaimes. Kā ir citās vietās, vai par drošību ir domāts oficiāli ierīkotajās peldvietās, vai tur ir glābšanas stacijas un citas nepieciešamas lietas? Runājot par oficiālajām peldvietām, tad ir ministra kabineta noteikuma, nemaldos, 692. Un, tur ir uzskaitīts visas peldvietas divos pielikumos. Tātad viens pielikums ir vienā pielikumā ir uzskaitītas peldvietas, kas ir Rīgas jūras līcī un Baltijas jūrā, un otrs ir Iekšzemes peldvietas. Un tur ir noteikti visi kritēriji, kādām ir jāatbilst šim te peldvietām. Gan par drošību, gan par ūdens kvalitāti, gan par informēšanas materiāliem, kam tur jāatrodās, visām pārējām lietām, tad, lai būtu šī oficiālā peldvieta, jābūt ir šiem te kritērijiem visiem ievērotiem. Cik man zināms, tad Carnikavas peldvieta tāda nav. Ja? Tātad, nu, es gan domāju, ka viņai vajadzētu būt, to gan varbūt pašvaldībai jālēm pašai, cik tātad viņi ir spējīgi viņu sakārtot tādā līmenī, lai viņa būtu šis oficiālais status. Bet noteikti ņemot vērā to, cik daudz cilvēku pavada tieši šajā vietā brīvo laiku, tad peldsezonas laikā, es domāju, ka noteikti viņai vajadzētu vismaz censties šinīte līmenī šo peldvietu iekārtot. Kā ir ar pārējām pašvaldībām grūti teikt, bet ja jūs pastīsties tiešām tos pielikumus un ņemot vērā, cik mums ir gara piekrastes zona, cik mums daudz rezervu, upju un dažādu savādāku vietu, kur peldēties un tur, kur cilvēki peldās, tad šis saraksts tiešām ir ļoti maziņš. Viņš ir uz pāris lapām, bet peldvietu ir tiešām ļoti daudz, tā kā es aicinu arī pašvaldības, tomēr šīm te oficiālām viņu mazajām oficiālām lokālām peldvietām tomēr pievērst lielāku uzmanību, un ja viņas nevar pilnībā sakārtot tādā līmenī, tad vismaz daļēji, lai cilvēkiem būtu šajā informācija, ko darīt, ko nedarīt, drīzāk varbūt pat ko nedarīt šīs te peldvietās, kad viņas apmeklē. Jā, nu vismaz sakārtot tik tā, lai dažādi metāla šķēršļi vai citi šķēršļi nebūtu tur un netraucētu glābējiem nelaimes gadījumā arī piebraukt pie šīs vietas. Kā jūs minējāt, elementāri drošības noteikumi, kas it kā šķiet visiem zinām, ir tas, kas sargā mūsu visus un noteikti ir jāpieskata bērni uz ūdeņiem, nevis jāskatās telefonos, kas arī ir tad lielas nelaimes pamatā nereti, kā jūs teicāt. Nu, ko mēs ceram, ka dienestam darba šajā ziņā tomēr būs mazāk un ceram uz apzinīgu attieksmi no pašiem iedzīvotājiem. Paldies, Liels! Paldies! Paldies! Jā, un vēl piebildīšu runājot par atpūtu uz ūdeņiem. Augsto mikrobioloģisko rādītāju dēļ veselības inspekcija ir aizliegusi peldēties šobrīd. Virknē oficiālo jūras un iekšzemes peldvietu, pat labāk peldēties aizliegt Dubultu, Asaru un Kauguru peldvietās, kā arī Limbažu novada peldvietā Ainaži un Daugavpils Šūņu ezera peldvietā. Tur ūdens kvalitāte vienkārši neatbilst prasībām, tas ir laikapstākļu dēļ. Pēc kāda laika gan jau ūdens kvalitāte uzlabosies, bet šobrīd, nu nē, ierūpēties par savu veselību.